aj sami pokojné som zlobrý je plánom i chladný. Vai tāds viedās mazās kārtas, viņi mācīs,
tad arī tā komisijas piesaistīt, tas ir galvenais vaiks vispār ir tā kopēja konstruktīva ar transportu būtu organizēšanu un perspektīvā nākotnē. Varbūt priekš vajadzētu, kā jūs minējat, kas sāksies no metāla plānājuma, kā primērā plānājuma, un skatīties, varbūt cik risinājumi, kas ir tik radikāli, ka aktivitātes risinājumi varētu vispār šo centru izpēt no transportu. Kā es atbildēju, tad būtu pirmkārt tā, tad runa mums jau teica, ja tātad tik izstrādās pašanas iepilājāk, un runa pasūtītā par pētījumu, un tajā pētījumā tika iesniegt mums četri priekšlikumus ar šiem risinājumiem. Bija arī viens risinājums, kurā praktiski nekas nemaina. Viss šo te, to cik mēs neesam speciālisajā jomā, tikai būtu 14. direkcijai, tad analīzu, viņiem šis loki ir pustīgi, tik no viņiem ieteikt tā, optimālākā. Mēs, protams, varam gaidīt, ka izstrādās tas ekuķēšanas, kas arī, piemēram, trauks automašīnas, kas uz šo brīdi brauks no koncepta tagā, no pīmūriem un tālu centram, vai kad viņš ir notiesis, piemēram, par no pīmūriem uz apakce un jautāt citu risinājumu, protams, mēs varam gaidīt mūsu jau neko neizdarīt, ja? Mūsu bērni iet skolā šodien, par viņu došas jārūpējās šodien, un mums, mums nav, es domāju, morāla tiesība, bet jūs jau neatrisināt. Tā lūdzu jādams ir protokolā, un es uzskatu, ka grūtīgi problēmas netiek atrisināt. Par konkrēti, tā, lūdzu. Man problēma ir un arī šeit dārā ir vidusskola, ko es mācu, pēc tam ļoti skolotāji, un ir praktiski neiespējam komunicēt ar bērniem, ja ir pa divām trīminūtēm darām daudz stāvumu, smagā mašīna, vai transports, un tā tālāk. Un arī pazaļo pašu brīdi. Un īstenībā ir ļoti grūti strādāt, ja visi praktiski iet pasmūtījot. Tāpēc es citā atbalstu to, es domāju, ka tas ir ļoti sēdzīgs uzmanis, šis kopēji to skrīt, un mēs zinām, ka tas ir daudz drošāk, un tā tas ir izpējams. Tas ir tam lielāk, tas ir mums ir daudz kopēji. Tā pirmā ir vajag uz Edmantu mums pats. Man, paļģies Edmantu, man ir vairāk jautājums sākumā projektā, kā jau tomēr ir popmazāk mūdu un nomēķi. Nu, visam tā, tas ir reiz ir, ka tā ir tas, ka jūs zinājāt, ka jūs dēlums izveidot daudzas autostāvijas. Cik sanāk jums autostāvijas patreiz izveidot? Nu, kūpni jums pietika, kūpni jums desmit? Zināt, šeit vēl ir parādīts, varbūt, ka vēl vairāk nekā, nu, jo mēs viņam spiešam parādīt, ja? Nu, mēs varam jums pietika. Un cik ir būtu paredzēti, jūsim saniem, kodu? Jā, jūsim. Un cik paredzēti ir kultūras namā, mākotu paredzēti šeit, kas ir nākotnes? Jāim kopā vairāk. Tās visas 250 automašīnas vispār bija domāts, vai viņas varētu izvietot tieši priekš kultūru centra un tā tālāk. Cik vietu bija būtu tomā paredzēti? Mums tieši nebija tāda norādījuma par kultūras centru atsevišķi kā objekti vietām, jābūt tieši pie kultūras centra. Kopēji šajā daļajā zonā mums bija uzdevums praktiski izvietot 250 automašīnas. Mums ir paredzēts, ka ir kultūras centra. Kultūras centra, mums ir paredzēts, ka ir kultūras. Mēs varam tādā 3000 pārādi ir, un mēs to dārī apsēstīt. Mums ir spēcēt. Jā, mēs tās spēcēt. Mums ir tur ir tā lielākā traģēdija. Mums tas centrs, īstenībā, domāju, ka tagad sarežģīt šo jautājumu arī treniņiem. Mums ir tas centrs, kas, protams, kas varbūt tādā nepatīk, jā? Par šo centru daudz dēmēju. Šī ir bijuši priekšlikumi par mēnāju statuju uzbūt, ne? Tas ir tas centrs, mums ir Vikšķilē ļoti laba vieta, gan Līgo svētkiem, gan Ziemassvētku eglītes, kur centrālo pilsētā uzlikt, un ir brīva priāva, kurai var piet, gan lieldienās uzlikt šūpolis, ja? Tā ir faktiski ideāla vieta, un neviena pilsēta nevar naboties ar to, ka viņa ir centrāli. Un šīs autostāvēs, protams, ir arī cilvēki brauc ar mašīnām, ko jau. Šodien mums sabraucas politiski reprezentēto pasākumu, jūs redzat, kas mazliet, vai ne? Stāv autobusi pļavā un stāv viskā kur.
Mēs minimāli mēģinām šo te risināt. Protams, ka mēs varam pasākumu laikā.